10. marts, Liepāja, 2021. gads, pa nakti uzsnīga sniegs. Tā, kas pa, kā apžilbes, ārprāts. Šitā viss izstāsts skaisti. Sniegs ir tā smuk, lipīgs. Bet saule nefilmēšu. Vajadzēt tur tā skaisti. Viss skaists nosniedz, balts. Jā, skaists vienkārši. Un pēc soli, tagad es aizvēju. Klambura man tik karājās. Tik kaut ko izžoja, kas lupats kaisus tie, uz kurus ņem tur sildās. Tur kaut ko sild, nāk silties gaiss. Blakām sēž un sildās. Stilīgi, īstenībā. Kurin pa bišķim, visi. Un te... pagas soli. Ok. Šitā viss te tā. Te dūmiņi dūmojās. Un te es te nočāpoju. Baigi labi.